12. un 13. augustā pēc vairāk nekā 30 gadu pārtraukuma Daugavpilī norisinājās Latvijas Republikas čempionāts airēšanā. Čempionātu organizēja Latvijas airēšanas federācija, Daugavpils sporta pārvalde, Daugavpils individuālo sporta veidu skola un Latgales turisma un airēšanas centrs. Airēšanas federācijai šogad aprit 150 gadu, tāpēc valsts mēroga sacensību rīkošana Daugavpils pilsētai ir īpašs gods un reizē arī izaicinājums. Airēšana ir otrs vecākais sporta veids Latvijā. Tātad šī ir otra vecākā federācijas sporta organizācija un 150 gadu tas ir ļoti cienīgs cipars, lai mēs to cienīgi atzīmētu. Šī bāze šobrīd ir modernākā airēšanas bāze Latvijā. Tas ir bez liekiem komplimentiem, tas ir fakts. Man ir ļoti liels prieks redzēt, teiksim, kā ir sakopt tieši pilsēta vidi, kāds ir piekļuva ezeram. Šodien mums ir skatītāji tribīnes, mums ir karogi, mums ir tiesnešu telts, mums ir kārtīga bāze, mums ir kur laivas novietot. Gan sportisti, gan airēšanas federācija, kā jūs teicu, ļoti pateicīgi un priecīgi par to, ka mums šāda iespēja. Un tieši tas ir par iemeslu, kāpēc mēs 150 gadu sacensības organizējam 250 km no Rīgas. Airēšanas čempionāta sacensības tika aizvadītas 6 laivu klasēs – vieniniekos, pārairu divniekos, nepāru divniekos, pārairu četriniekos, nepāru četriniekos un astoņniekos, kopā sadalot 22 medaļu komplektus. Izcilus rezultātus čempionātā uzrādīja tieši Daugavpils individuālo sporta veidu skolas un Latgales airēšanas un turisma centra sportisti. Daugavpils sporta skola ir līmenī, restīvi viņi viennozīmīgi viena no trijām sporta skolām Latvijā, kura audzē atlētus. Jums ir labi sportisti, labi sasniegumi. Latvijas Republikas čempionātā airēšanā piedalījās sportisti no Daugavpils, Jūrmalas, Rīgas, Jelgavas, Murjāņiem, kā arī no kaimiņu valstīm Igaunijas un Lietuvas. Daugavpils sportisti 6 braucienos izcīnīja 3. vietu, 7. braucienos 2. vietu un 7. braucienos zelta medaļas par 1. vietu. Daugavpils, kur vēsturiski bija slavena ar airēšanu, šobrīd droši var teikt atgūst savas vecās labās tradīcijas, pateicoties stropu attīstītai infrastruktūrai. Un viennozīmīgi var pateikt, ka Daugavpils šobrīd airēšanas kartē var ieņemt pirmo vietu, kā vislabāk sagatavotā, vislabāk pielāgotā infrastruktūra tāda sporta veidam uz ūdens kā airēšana. Un mēs esam viennozīmīgi gandarīti gan uzņemt airētāju saimi mūsu pilsētā, gan arī teikt viņam lielu paldies par to, ka viņi var nest mūsu pilsētas vārdu tālāk Latvijā. Neskatoties uz to, ka tik augsta līmeņa airēšanas sacensības Daugavpilī šogad notika pirmo reizi pēc Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas, airēšana Daugavpilī ir populārs sporta veids. Airēšana Daugavpilī ir populāra un tā kļūst aizvien populārāka. Plānoju šeit otro ēlingu izvietot. Tas patiešām nozīmē, ka mums trūkst, kur izvietot visas laivas. Aug bērnu skaits, aug arī treneru skaits, kas mums šeit ir Daugavpilī. Un šie te jaunie perspektīvie treneri piesaista arī jaunos audzēkņus un ar katru gadu aug šis te audzēkņu skaits un šī te sporta veida popularitāte Daugavpilī. Latvijas Republikas čempionāta norise Daugavpilī apliecināja, ka Stropu ezera infrastruktūra ir moderna, kvalitatīva, kā arī piemērota ne tikai sportistu treniņiem, bet arī valsts līmeņa sacensībām. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.